Operācija Mani vecāki dzēra. Trīs video fragmenti no šī gada. Rīga un Rīgas rajons. Pirmais ir sestdiena, viens dienā. Rīgas pašvaldības policija dodas pārbaudīt konkrētu adresi. Durvis atver aptuveni 7 gadus vecs zēns. Labdien! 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 Mēs pie jums apsakot dzīvokli. Vai viss kārtībā? Mēs aizgājām. Jūs vēl neaizgājāt, jūs vēl mājas esat. Jā. Vai sapratu? Jums vajag iet apsakot dzīvokli. Revērījām vašu, kur ir, pēc apusmatu. Вы относитесь с детьми? Относитесь с детьми дома? Да? Да. Угу. Гулять собираемся. Гулять собираетесь? Угу. Ну да, выходной. Сегодня алкоголь употребляли? Нет. Нет? А что употребляли? Ничего. Ничего не употребляли? Собираемся мебель. Я поняла, да, вы уже говорили. Можете, пожалуйста, документы? Вот ключку. Поменяли в коляске. Угу. А почему бардак такой? Майяш четыре барни. Jaunākais vēl zīdainis. Dzīvoklis smird, apkārt netīras, lipīgas grīdas, trauki nemazgāti, pa zemi mētājas izsmēķi, alkohola pudeles, mantas, drēbes. Policija prasa dokumentus, bērni cenšas māti glābt. Dokumenti, pažalosti, možete svai i dzicei? А почему бардак дома такой? Мы забыли прибираться. Но это не вам нужно прибираться, а маме как минимум. Ну, но вам да, помогать мама, нужно. Мы там убирались. Угу. Вы 2 дня в неделю проводите с детьми. Вы не можете за 5 дней убрать квартиру, чтобы им здесь было чисто и приятно находиться. Чтобы здесь не воняло куревом, чтобы вы могли ровно стоять на ногах. Это так трудно? Вы сейчас никуда не пойдете. Сейчас маленький ребенок возьмем с собой. Вы в такое состояние, что как-то ненормально. Мы сами отвезем кого надо к бабушке. Дайте, вот дочка, дочь. Дайте. Маленькая, что понимает. Дайте. Давай, жарко. Все, отпускай руку. А чего вы меня трогаете? Руку отпускай. Потому что вы не мешаете. Так, подожди. Это мой ребенок. На данный момент вы уже объяснили, что ребенка мы изымаем. Возьми его. Сними комбинезончик, да? Сможешь? Да. Молодец. Все нормально. Ну. Надо было плакать, когда вы алкоголь употребляли. Да. Вот тогда можно было и поплакать, и не употреблять. Курили здесь. Полицисты яута пар дзершану. Мати сакума нолец, кад зарус виспар. Tad tomēr, ka bijusi augšā pie kaimiņienes un mazliet tomēr iedzērusi. Policisti valk laukā alkometru. Ar pūšanu sievietei iet grūti. Viņa pakažas. Šķiet. Это много. Даже если бы здесь был порядок, это много. Что теперь будет? Мы же объяснили вам. Дети здесь точно не останутся. Так я их могу отвезти сама. Нет, не повезете их сама. Значит, с ними на улицу не пойдете. Сколько денег пьете? В третьей, четвертой или не знаете? Я не была дома, я была Я спрашиваю, сколько денег потребляете алкоголь? Второй? 4,4 promiles un 4 bērni. Un kā izrādās uz 3 bērniem, viņai ir atņemtas aizgādības tiesības. Bērniem būtu jāatrodas pie vecmammas, kas iecelta par aizbildni, bet nu vecmamma esot atvadusi šeit pie mammas. Un redz, tas nekas, ka mamma kārtīgi dzer. Un bērni atzīst, nu jā, dzer. A vai stāļas pēdnes uzdies? И, ну, мама уже была такая, да, в таком состоянии? То есть она это, ну, когда ты вчера-сегодня употребляла алкоголь? Она вас не обижает, когда пьет? Нет. А как тогда? Вы сами там заботитесь о малышке? Я иногда, мама тоже готовит. Да? Ieradies arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Bērnus aizvedīs uz slimnīcu apsakot, vai viņiem viss ir labi. Bet maziņu jūs ņemsiet? Jā, uz slimnīcu. Maļinkava ribionka, mēs vās toži izimājam. I vās vašam egzemplēri daži nenapisina, kudā nāt pravis.
Потому что сначала надо привести все в порядок, себя и квартиру, и потом уже спрашивать, где ребенок и как его достать. Она ей просто грубит, она бы могла успокоить. Она сидит в скользкой. Tā, vecāka māsa teica, šitais mazajam. Nevar neklausīt vecāka māsa. Māte kļūst dusmīga. Pēc slimnīcas vecākie trīs bērni tiek nogādāti pie vecmammas, Zīdainis pie tēva, kas dzīvo citur. Nākamajā dienā policija apsako šīs adreses un tur sadzīves apstākļi normāli. Konkrētā situācija izlabota, bet vai šo bērnu dzīve? Video numur 2. Izsaukums uz kādu adresi Rīgā, vīrs sitot sievu par to, ka viņa dzerot. Mājās bērni. Man liekas, ka viņam jāgaida. Jūs esat civila vīrs, vai ne? Es nemaldu. Jā, tas civila. Tu man esi. Tas ir mans civila vīrs. Es sapratu, paiet tajā istabā. Mēs vēlamies aprunāties viens ar otru, labi? Vai nu ieiet virtuvē iekšā? Aizē, lūdzu. Sūtiet viņu ieiet iekšā virtuvē. Es varu apdiet vismaz mērķi. Man mazu mērķi. Jūsu klāsbūt arī no večera agresija pret sievieti? Nē, ka viņš ienāk, mēs ienācām, jā, viņš viņu tā pagrūda un apsaukā. Viņš arī atzinas, viņš tā, ka jā, es viņu iesparu pa kāju. Tāpēc, ka viņa dzērāts, tie bērnus viens paši. Šāda aina bērnu klātbūtnē. Un izrādās arī šiem bērniem šeit atrasties nemaz nevajadzētu. Viņa aizbildniecība uzticēta mātes māsai, viņiem būtu jābūt pie viņas. Bet māsa, kas arī ir atbraukusi, atzīst, ka nemaz to negrib, esot grūti. Man nav kas palīdz, man māsa teica, ka viņa man palīdzēs, ja viņa šo tad kaut kā ar naudu palīdz man māte. Arī nekā, man nav kas palīdz, man pašai divi mazi bērniņi. Lieta ir tā, kad es uzņēmos. Ir kā pagājis tas gads, bija pie bērni, pie maniem vispārējais, ja, atbrauc bērniņtais, un viņi saka, nu tiekamies vēl pēc gada. Es saka, pēc kāda gada? Uz maniem bija tikai gads uzkrāmēts virsū. Viņa zina, ka māsa dzer un konfliktē ar partneri, bet ko lai dara? Tāpēc es arī jums tagad pateicu to, ka es vairāk negribu uzņemt šo visu, tāpēc, ka man pašai tagad ir problēmas dzīvē, mums pareiz, kad es bāreņu tiesai teicu to, kad es vairs negribu uzņemties, un man neviens, es nezināju, kā to visu vērst tā, lai, nu, es atteiktos no tiem bērniem. Man neviens nedzirdēja, es nezinu, kur man bija griezties. Labi, šobrīd mēs regulēsim šo visu situāciju tā, ka sakarā ar to, ka jūs pakļaujat riskam bērnu, sadodot ģimenē, kur nelabvēlīga vide, kur notiek konflikti un tā tālāk, mēs ņemsim ārā šos bērnus no jums. Un vedīsim uz krīzes centru, lai bērni tiesi domā, ko domāt ar tiem bērniem. Tā būs arī labāki mani bērniem,